fundamentāla, nacionāla un makroekonomiska kļūda, kas steidzami jālabo. Tā par obligāto iepirkumu komponenti šodien izteicies ekonomikas ministrs. Jau rīt valdības sēdē plānots izveidot darba grupu, kurai līdz 1. augustam būs jāizstrādā rīcības plāns OIK atcelšanai. Bet šodien koalīcija vienojusies par OIK maksājumu samazināšanu, novirzot šim mērķim Latvenergo virspeļņu. Jau ziņots, ka iedzīvotāji maksājumi par OIK samazinātos vismaz par 13%, ja šim mērķim novirzītu Latvenergo peļņu gandrīz 80 miljonus eiro.